Čau visiem fitnesa entuziastiem, čau sportveida draugiem. Es esmu Anita Pužule, esmu pasaules čempione bodybuildingā shape kategorijā. Šodien mēs jums parādīsim, kā uzturnēt smuku dibenu. Tātad šodien dibenu treniņā mēs sāksim ar diezgan aktīvu iesildīšanos. Tie būs izklupieni ar spērienu. Trenējot dibenu ir pāris lietas, kas noteikti jāatcerās. Pirmkārt, tā ir ļoti liela muskuļu grupa, kas cilvēkam ir ļoti nozīmīga. Viņa veic mums kājas kustību visos virzienos, viņa notur mūsu taisni. Mēs ar to palīdzību kāpjam pa trepēm un kustamies uz priekšu. Gušas muskuļi sastāv gan no ātrajām, gan no lēnajām muskuļu šķidrām. Tāpēc vienmēr atcerieties, ka svarīgi ir kardio treniņi, tas būs noteikti steperis, un tāpat arī spēka treniņi, vēlams ar lielu svaru, lai audzētu skaistu apaļu masu. Nākamais ļoti būtiskā lieta, trenējot pēcpusi, jāatcerās, ka pamats ir pietupieni. Pietupieniem jābūt dziļiem, viņiem jābūt smagiem un viņiem jābūt dažādiem. Šodien taisīšu viens no saviem, jāsaka, iecienītākajiem, jāsaka arī sāpīgākajiem. Tie ir sumo pietupieni izvērstām kājām, kājas atbalstot uz platformām un izmantojot svaru bumbu. Pietupienis mēs principā taisām 13-15 reizītes, 4-5 atkārtojums, domājot par to, ka mēs strādājam uz muskuļu hipertrofiju. Nākošais vingrinājums mums būs ļoti elementārs, ļoti vienkāršs un nenormāli labs. Tas ir tiltiņš. Mēs viņu taisīsim ar platformiņas palīdzību, kājas noliekot šeit un izmantojot svaru stieni. Šo elementāro vingrinājumu ir ļoti svarīgi atcerēties, ka tajā brīdī, kad mūsu guša ir pacēlts un kājas ir augšējā pozīcijā, ir ļoti būtiski sasprindzināt sēžam vietu, noturēt šo pozīciju un tad mēs mierīgi atkal viņu laižam lejā. Tad vingrinājums būs ne tikai efektīvs, bet vienkārši nenormāli labs. Un šodien treniņu noslēgumā mēs uztaisīsim vēl vienu vingrinājumu, kas ir domāts tieši gūšu tajai muskuļu daļai, ko latiniski mēs pazīstam kā gluteus medius, un tā ir tā sāna daļiņa. To mēs varam taisīt arī speciālajos adukcijas krēslos. Šoreiz mēs izmantosim zemu bloku. Thank you.
Nenoliegsim, ka skaists dibens un trenēts dibens šobrīd ir ļoti moderni. Tāpēc, mīļās meitenes, neslinkojiet. Tiešām pievērsiet uzmanību saviem treniņiem. Trenēties cītīgi, kārtīgi un izskatīsimies skaisti.